Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 11. Nodaļā, kur sākot ar 25. Pantu tā mēs lasam. Tajā pašā laikā Jēzus sacīja, es slavēju tevi tēvs, debes un zemes kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudrajiem un saprātīgajiem un tās atklājis bērniem. Jā, tēvs, šādi ir izpaudusies tava labvēlība. Mans tēvs man ir devis visu, un neviens nepazīst dēlu kā vien tēvs, nec tēvu kā vien dēls, un kam dēls vēlas to atklāt. Nāciet pie manis! Visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot, ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pirms savas iesvētes, ik viens cilvēks tiek aicināts vispirms apgūt iesvētces mācību. Vienā vai otrā formā un veidā iepazīties ar kristīgās ticības pamatiem, lai tad varētu pieņemt savu brīvu un informētu lēmumu. Vai tad es vēlos tam visam piederēt un saistīt ar to savu garīgo ceļu. Iesvētces mācība ir īpaši nepieciešama mūsdienās, kad daudzos jautājumos cilvēkiem ir sajūta, ka viņi tos labi saprot. Kaut gan patiesībā zināšanas bieži vien ir visnotaļ virspusējas un vairāk balstītas stereotipos nekā īstenībā. Kādreiz ir tā, ka nākas izlausties cauri veselam aplamu priekšstatu un vienkāršotu skaidrojumu, biezam slānim, lai tad varbūt beigās ieraudzītu kaut ko no kristīgās vēsts spēka un iedarbīguma. Un šajā vakarā, kad mēs svinam kopīgi šo iesvētību dievkalpojumu, es gribētu pavisam īsi apstāties pie dažiem pieturas punktiem, kas iezīmē kristieša ceļu šajā pasaulē. Un es pirms jautātu par mūsu ticības pašiem pamatiem. Kas tad ir tas būtiskākais saturs, kam mēs kādā dzīves brīdī sakam savu jā? Šis pats Mateja evaņģēlijs, no kura mēs nu pat fragmentu dzirdējām, Jēzus darbību raksturo ar pašiem pirmajiem vārdiem, kurus Jēzus esot sacījis, uzsākot savu publisko darbību. Iespējams, ka vēsturiski tie vārdi bija arī mazliet citādi, bet doma ir tāda, ka evaņģēlijs vienā teikumā saņem kopā visu Jēzus vēsti. Nu, ko tad Jēzus sludināja? Un šis viens teikums skan, mainiet savu domāšanu, Dieva valstība ir klāt. Kad mēs runājam par stereotipiem, tad interesanti, ka vecajā tulkojumā šis teikums izklausās stipri vien savādāk. Mēs esam pieraduši pie tulkojuma atgriezieties no grēkiem, jo Dieva valstība ir tuvu klāt pienākusi. Nezinu kā jums, bet man liekas, ka daudziem tas skan kā aicinājums uz tādu morālās dzīves sakārtošanu. Nu, atgriezieties no savas ļaunās dzīves, esiet gatavi, sastapties ar Dievu, jo tas brīdis ir bīstami pietuvojies un tu nedrīksti nostāties Dievu priekšā negatavs.
Taču oriģinālā Jēzus nerunā par grēkiem. Viņš runā tieši par domāšanas maiņu, par kādas līdzinējās lietu uztveres pārveidošanu. Un teikuma turpinājums ir nevis pamatojums, kāpēc man tagad būtu steidzami jāmaina domāšana, jo Dieva valstība ir jau klāt, citiem vārdiem mans nāves brīdis vairs nav aiz kalniem, bet teikuma turpinājums ir raksturojums, kā tad manai domāšanai jāmainās. Jēzus saka, mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri, Dieva valstība ir tūklāt. Viņi ir šeit. Kas ar to ir gribēts pateikt? Tā atziņa, kas ir ielikt šajos vārdos, ir vairāk nekā revolucionāra. Jo pirmkārt jau runa ir par mūsu domāšanas maiņu. Un tieši šo aspektu daudzi cilvēki pašā kristietībā, kristīgajā baznīcā bieži palaiž garām. Viņiem kristietība asociējas ar kaut kā veca, sen pazīstama saglabāšana, nosargāšana pret visām iespējamām pārmaiņām. Un jā, protams, droši vien ir lietas, kuras tiešām ir jāsargā un rūpīgi jānodod no paudzes paudzē, jo tikai tā jau cilvēku sabiedrība var vispār pastāvēt. Bet ir svarīgi to redzēt, Jēzus nav tāds konservators, kas mēģina novērst izmaiņas esošajā lietu kārtībā apturēt pasauli, lai tikai tā kaut kur neaiziet aplamā virzienā. Gluži otrādi, Jēzus atklājas kā pārmaiņu iniciators. Kā cilvēks, kurš savu dzīvi vārda burtiskā nozīmē iegulda tajā, lai ne tikai pavēstītu, bet arī panāktu domāšanas maiņu. Jo lietas, kādas tās ir šobrīd, nav līdz galam pilnīgas, maigi sakot. Tām ir jāmainās. Daudz, kam mūsu dzīvē un mūsu pasaulē ir jāaug un jāveidojas, saskaņā ar kādu lielu plānu vai vīziju, kas šobrīd mūsu apziņā ir vēl tikai aptuveni nojaušams. Un šo lielo vīziju par to, kā lietas varētu notikt un būt, to tad Jēzus dēvēja šajā lielajā vārdā Dieva valstība, vai vienkāršāk sakot Dieva valdīšana, Dieva piepildīta pasaule. Kas ir Dieva valdīšana? Vienkāršot sakot, tas ir brīdis, kad cilvēku līdz šim celtās robežas un sienas. Absolūtie vērtējumi un varas sadalījumi tiek relativizēti un pat atcelti kāda daudz pārāka atskaites punkta priekšā. Un šis vispārākais atskaites punkts ir Dieva tuvums. Tas, par ko Jēzus runā, ir mums visiem pazīstama lieta. Kā mēs cilvēki un sabiedrības sadalam viens otru dažādās kārtās un līmeņos un grādos, mēs veidojam tādas cilvēku kopības, kur vieniem pienākas vienmēr pirmā vieta un citiem pēdējā vieta. Tā mēs organizējam savu dzīvi, iepratī kādiem saviem kritērijiem un pieņēmumiem. Un šīs cilvēku veidotās valstis vai valstības šī vārda visplašākajā nozīmē gandrīz vienmēr ir izdevīgas vieniem un netaisnas pret citiem. Tajās ir nabagie un bagātie, ir varenie un tie, kam nav nekādu tiesību. Tur vienmēr ir kāds, kurš pamanās būt privileģēts un sēdēt labākā vietā un citam jāsamierinās ar atstumtā statusu. Tāda ir pasaules lietu kārtība. Un ir ļoti daudz konservatori, kuri ļoti gribētu to saglabāt, ka viņi sēž pirmajā vietā un valda pār citu dzīvēm, nevis kāds lemj pats par sevi. Savā ziņā cilvēku valstības nemaz nevar savādāk izveidot. Jebkurš atskaites punkts, ko mēs pieņemam, sadala šo pasauli dažādos līmeņos,
labajā un sliktajā, tajā, kas der un tajā, kas neder. Un šīs savas valstības mēs ceļam pamatojoties uz Dievu, uz patiesību, uz visādiem lieliem un svarīgiem vārdiem. Bet kaut kā pamanamies arī to visu pagriezt tā, ka tomēr tie esam mēs, kas esam tai pirmajā vietā un tiem pārējiem, tad ir tā otrā un pārējās citas vietas. Bet ir viens, kura priekšā šīs mūsu veidotās konstrukcijas sagāžas. Viens, kura priekšā mūsu celtās robežas zaudē savu absolūto raksturu. Un tas viens, kā Jēzus mums to ir mācījis, ir tas, kas mūs visus ir radījis. Lai kā mēs to priekšstatītu? Tas ir tas bezgalīgais, mūsu prātam neaptveramais potenciāls, pateicoties, kuram mēs esam. Tas potenciāls, kas ir izpaudies šajā konkrētībā, kurā mēs dzīvojam. Viņš, kuru Jēzus pats sauca par tēvu debesīs. Viņš ir vienīgais, kas pa īstam spēja turēties pretī cilvēku veidotajiem varas un naudas mehānismiem. Jo šī viena avota priekšā, pat arī visi varenie, greznos tērpos tērptie, ir tikai īslaicīga ēna. Tad jūs varat sākt nojaust, cik īstenībā tā ir pasaules satricinoša un mainoša vēsts, kas runā par šī Dieva, visa radītāja un tēva valstību. Kas nerunā par to, kā par tālu nākotni, kur mēs varētu sacīt, tur tālāk debesīs, tur viss būs kārtībā, tur vairs nebūs netaisnība, tur mēs visi būsim līdzvērtīgi. Bet nu šeit ir reālā dzīve, jūs saprotat, šeit neizbēgam, ir visādas netaisnības. Te ir jābūt vienam priekšā un citiem jāiet astē. Nu kā tad savādāk? Tad, kad mēs būsim nodzīvojuši un nomiruši, nu tad jau beigās mums tur gan jau Dievs visu kompensēs. Nē, saka Jēzus. Mainiet savu domāšanu. Ieraugiet, ka mēs dzīvojam Dieva radītā pasaulē. Tas, ko mēs par Dievu sakam un ar viņa vārdu panākam, tā ir viena lieta. Mūsu cilvēciskā darbība. Bet ieskatīsimies un ieraudzīsim patiesību. Mēs šeit visi esam tikai tāpēc, ka Dievs mums visiem šo dzīvi ir devis. Viņa priekšā mēs jau tagad esam līdzvērtīgi. Un mums ir jāmācās šo viņa valstību, viņa attieksmi, pārnest uz savu ikdienu. Jāmācās dzīvot un veidot savas attiecības, izejot no šī skatu punkta. Nevis cilvēki, nevis mīti, iedomas, tradīcijas, bet dzīvā Dieva klātbūt. Tā Dieva klātbūtne, kas visu ir radījis un veidojis, tā nosaka lietu vērtību un vietu šai pasaulē. Jēzus mācīja mainīt mūsu domāšanu, mainīt mūsu uztveri, mūsu attieksmi, gan pret citiem, gan arī, protams, pašiem pret sevi. Jā, mācīties to saprast, ka man un arī citiem ir vērtība radītāja priekšā, kura nav atkarīga no mūsu cilvēciskiem spriedumiem. Mēs esam šādā ziņā vienādi. Un tās ir tikai mūsu cilvēku veidotās sistēmas un schēmas, kas mums ierāda vietu un neļauj būt un justies līdzvērtīgiem. Dieva valstībā nav pirmo un pēdējo. Dieva valstībā, kā Jēzus pats saka, pirmie ir pēdējie un pēdējie ir pirmie. Proti tā vairāk līdzinās aplim, kurā viss ir līdzvērtīgi nekā hierarhiskai piramīdai,
kuras virsotnē spīd saule, bet kuras pamati mirkst dubļos. Mainiet savu domāšanu. Apzināties, kas jūs patiesībā esat. Par spīti visam, kas jums līdz šim ir mācīts, mācieties dzīvot tā, kā to rāda Dieva klātbūtne. Mācieties dzīvot, pazīstot Tēvu, kas ir debesīs. Mācieties redzēt citā šo viņa līdzību, viņa pieskārienu. Un mācieties sadalīt gan savas nastas, gan arī savus priekus. Un tā nav utopija. Tiesa, tā arī nav lieta, ko varētu sasniegt un realizēt vienā mirklī. Jēzus pats saviem mācekļiem lika skaidri nojaust, ka īstenībā būs jāpaiet daudziem gadiem un jānomainās daudzām paudzēm, līdz lēnām viņa nestā patiesība atklāsies aizvien vairāk cilvēku apziņā. Un tad viņš sacīja, pienāks brīdis, kad visi cilvēki pieņems un uzskatīs par pašsaprotamu to, kas šobrīd daudziem liekas nesaprotams. To, kā dēļ Jēzum toreiz bija jāmirst pie krusta. Reiz tas, ko viņš sacīja un darīja, būs pašsaprotama patiesība. Tikai bailēs no pārmaiņām un līdztiesības. Cilvēks ir gatava nogalināt katru, kas uz pārmaiņām aicina. Mums ir baila. Mēs nezinām, ko šī nākotne nesīs. Un to vienlaikus vienīgā iespēja, kā pašai cilvēcei un mums visiem pastāvēt, ir tas ceļš, ko Kristus rādīja pirms 2000 gadiem. Tas ceļš ir mācīties ieraudzīt otru cilvēku, pamanīt viņu, saprast viņa vērtību, savu vērtību. Un ieraudzīt, ka mēs esam viens vesels, kurā mēs esam atšķirīgi, bet katrs vienlaikus vienlīdz vērtīgi. Un ja jūs jautāsiet, ar ko tad tas atšķiras no vienas politiskas programmas, tad īstenībā atbildēt nebūs grūti. Būtība nav vārdos, bet tajā ceļā, kā nonākt līdz vārdu piepildījumam. Jo vārdos mēs varam ļoti daudz ko gudru un patiesu pateikt. Bet tur jau ir tā lieta, ka šo Dievu valstību, tādu dzīvi, kurā mēs viens otru mīlam, šī vārda dziļākajā īstajā nozīmē, kur mēs redzam viens otru un ļaujam otram būt, šī valstība nav uzceļama, ja nav notikusi pārmaiņa pie katra atsevišķā cilvēka. Ja cilvēks nav sācis pazīt Dievu citādi, ja cilvēkā nav notikuši domāšanas maiņa. Jo tieši tur jau ir tā lieta, ka mūsu dabiskajai pasaules izjūtai vienmēr ir robežas. Mūsu emocijas jau nekad nav brīvas, mēs netiekam vaļā no sevis, no sava egoismu. Un tad ir tā, kas diemžēl ir pats nepatīkamākais šajā pasaulē, ka tiek lietoti paši lielākie vārdi, vislabākie vārdi, bet tie kļūst par savu pretstatu, jo tie, kas viņus realizē, to visu realizē savās interesēs. Jēzus vēsts runāja par mūsu garu. Proti tādā nozīmē, ka viņu interesēja nevis tas, kādus vārdus mēs lietojam, vai cik labi tie skan. Bet viņu interesēja tikai viens jautājums. Kā tu lieto tos vārdus, tos stāstus, tās tradīcijas, kuras tu aizstāv. Nav svarīgi viņu formālais saturs. Svarīgs ir veids, kā tu ar viņām reāli darbojies. Svarīgi ir rezultāti vai, kā Jēzus to sauc, augļi, pie kuriem tu nonāc.
Jo cilvēks, kā jau jūs zināt, var runāt par mīlestību, par mīlošu Dievu, par evaņģēliju, un vienlaiks praktiskais rezultāts ir tāds, ka cilvēki tiek atstumti. Viņa iespējas tiek ierobežotas un nevilši izveidojas kādas kārtas, kas uzkundzējas un nonāk privileģētā stāvoklī, un ir pilnīgi skaidrs, ka tie ir vārdi, bet augļi ir kaut kas pavisam cits. Nevis runāt par Dievu valstību, bet iemiesot to. Tas ir mērķis. Un redziet, lai mainītos mūsu rīcība, lai mainītos ne tikai deklarācijas un skaistie vārdi, bet reāla attieksme, gars, kādā cilvēks dzīvo, ir nepieciešams iet iekšējas apskaidrības un izaugsmas ceļu. Piemēram, nav iespējams izveidot taisnīgu attieksmi pret cilvēkiem, ja mēs sirds dziļumos paši domājam, ka īstenībā jau tie cilvēki nav tā pa īstam nopietni ņemami un mums līdzvērtīgi. Ja mēs nespējam nošķirt to, ko cilvēks dara no tā, kas viņš ir, kā tad, lai mēs viņu varētu pieņemt, neskatoties uz pretrunām un atšķirībām mūsu starpā? Un tāpēc kristietība nav politika, nepārprotiet mani. Kristietība ir ļoti praktisks, personisks, iekšēja brieduma ceļš, kurā mēs mācamies paplašināt savu sirdi, kurā mēs mācamies saprast, kas mēs patiesībā esam. Un interesantā kārtā mēs vislabāk varam ietekmēt tos lielos globālos procesus tieši tad, ja mēs pievēršam vislielāku uzmanību savai vienkāršajai ikdienai. Ja es varu iemācīties labāk saprast kaut vienu cilvēku, kuru līdz šim es nosodīju un pat necentos iedziļināties tajā, ko viņš saka un kāpēc viņa dzīvē tā notiek. Ja es vienu cilvēku mazliet vairāk sadziedu, ar to Dieva valstība ir mazliet vairāk atklājusies šajā pasaulē. Un vienlaikus, ja valsti vai ko citu mēģinās pārveidot cilvēki, kuri nav tikuši galā ar saviem aizspriedumiem, kuru sirdis vēl ar vienu ir šauras, tad, lai cik skaistas būtu viņa deklarācijas rezultāts, var būt tikai bēdīgs. Jo ko var izdarīt cilvēks, kurš nejūt to, ka otrs ir patiešām cilvēks? Un tāpēc, nu pat dzirdētajos vārdos, mēs varējām klausīties, kā Jēzus runā par visām šīm tēmām un mūs atgādina, ko nozīmē būt viņa māceklim. Viņš saka un atgādina, cik grūti ir pazīt īsteno Dievu, cik ļoti cilvēkiem patīk izveidot Dievus pēc sava ģīmja un līdzības, lai ar viņiem, ar šo Dievu sacīto, tad attaisnotu savas netaisnības. Par Dievu runā daudzi, bet cik daudzi viņu patiešām pazīst. Un kas man traucē vai kas man palīdz radītāju iepazīt? Tas ir pirmais kristietības jautājums. Mēs dzīvojam pasaulē, kur dzīvo Dievu piesit krustā un pieķer salkiem. Būt kristietim nozīmē mācīties to apzināties un ieraudzīt aiz visiem pieņēmumiem realitāti, kura mūs visus ir mīlējusi. Otra lieta ir, ka sekošana Kristum ir personiskas pieredzes ceļš, kurā mēs vispirms paši sajūtam Dieva labvēlību un pacietību pret sevi. Un tā ir tā pieredze, ko raksturo nākamie viņa vārdi, kad viņš saka, nāciet pie manis visi, kas esat bēdīgi, grūtsirdīgi, zem smagām nastām, es jūs gribu atvieglināt. Kristū mēs ieraugam Dievu, kurš mūs ir radījis nevis tāpēc, lai no mums kaut ko panāktu un piedzītu, bet viņš mūs ir radījis, lai mums labi klātos, lai mēs dzīvotu. Dievs ir labs. Vienmēr un visur. Ļauj savai sirdī tam noticēt. Tas dos tev mieru un spēku. Un tad trešā lieta.
Mācīties to, ko esmu pieredzējis no teorijas, novest līdz praksē. Katrā paudzē un laikmetā pamanīt, kurp Dieva gars mūs ved. Kur mēs vēl ar vien esam viens pret otru netaisni, kur vēl ar vien mēs neredzam viens otru, kur ir jāmainās mūsu attieksmē vārdiem, darbiem, lai Dieva valstība kļūtu redzama. Un tas nav viegli. Bet liels ir mūsu pārsteigums. Ka, ja sākumā mums liekas, ka, ja mēs tagad dosim otram cilvēkam spēku un iespēju būt un līdzvērtību, ka tas būs kaut kādā ziņā zaudējums manām interesēm. Nu, kā tad tā? Nu, es tagad visiem ļaušu dzīvot. Kas tad būs ar mani? Tad pēc brīža mēs atklājam pilnīgi pretēju patiesību. Ka tur, kur mēs dzīvojam, redzot cilvēkus un atveroties viņiem, šī mīlestība, kuru mēs varam līdzdalīt, ir vislielākais ieguvums. No pasaules, kurā man apkārt ir atsevišķi cilvēki, kas cenšas viens otru apkarot un apspiest un pakļaut. Mēs nonākam pie attiecībām, kur vismaz kādā mūsu tuvākajā lokā mēs varam viens otram palīdzēt. No neskaitāmiem ienaidniekiem un konkurentiem mēs nonākam pie draugiem, kas ir mums līdzās, ar kuriem kopā mēs dzīvojam. Un tieši tad dzīve kļūst skaista, vērtīga un interesanta. Ir tā, kā es būtu pamodies un ieraudzījis, ka patiešām Dieva valstība ir šeit. Tā ir mūsu vidū. Mēs drīkstam tajā dzīvot, un mēs drīkstam no tās smilt spēku. Tas ir tas ceļš, kurā Kristus mūs aicina. Āmen.